stāsta, ka trikāta augošais atpiedu dižozols ir piedzīvojis dažādus maģiskus rituālus, taču tas nebūtu nav viss, kam šis koks ir bijis liecinieks. Šodien dodamies pētīt atpiļu dižozola vēsturi. Ilgu laiku to neviens neaprūpēja, un tas bija jaudzes brikšņos, tādēļ daudz zari paspējuši nokalst. Viņš jau ir tik savdabīgs, viņš jau ir reizē traģiski, mākslinieciski aprēķinot pa tām ziņām, ka 19. Gadsimtā, kad ir rakstījis kā ziņas, it kā, kad tev upurēts, nu, kāds, cik tad viņš bija resnis. Es sarēķināju, ka viņam nevar būt vairāk par 400. Tātad viņam 400 gadu. Lai gan šobrīd koks savu krāšņumu ir zaudējis, Birutis Romanovs atmiņās tas saglabājies kā stalds dižozols. Mums tā radniecība ar atpiļiem tāda, kad atpiļu saimniece un mana māte maskatu saimniece bija māsas. Toreiz jau atpiļos bija lielais ozols, ap ko mēs tādi pusauži rīkojām spēlītas. Visādas skriešanās, sacīksts un mužas un ko visu. Un tā man jau seniem laikiem atpiļu savu prātā tikai ar to lielu ozolu. Atpiļu mājas otrā pasaules kara laikā piedzīvoja grūtus laikus. Atpiļiem bija trīs dēli. Vecākais dēls Jānis aizgāja Vācu armijā, nākošais Kārlis bija Krievu armijā, un jaunoko brālīti Pauli aizved kopā ar vecākiem 49. Gadā uz Sibrī. Un te ir māja un ozols, un tā ir saimnieci. Mana krustmāte, mana māte, māsa. Tie ir trīs puikas, un te tēvs māta visiem trijiem puikām. Atpiļu mājas ir dažādi mītu apvītas, un šeit īpašs ir nevien koks, bet arī tūmā izvietotie akmeņi. Atpiļu mājvietas pēdējais saimnieks stāstīja, ka viņa tēvs, nododams saviem dēliem savu īpašumu, teicis, lai viņš sargā šo vietu, ja sevišķi šeit izliktos akmeņus, kas vēsta par mūsu senču šīm te dzīves gudrībām. Un viņš teica tādus vārdus.